Labdien! Es esmu Jānis Putniņš, Point Transaction Systems tehniskais inženieris. Šodien mēs apskatīsim, kā terminālam VX 810 duet nomainīt papīra rullīti. Noņemam terminālu, atveram uz augšu aciņu, izņemam izlietoto rullīti, jauno rullīti liekam iekšā, tā lai no apakšas tītos lenta. Aizsam ciet, noplēšam lieko un terminālu liekam atpakaļ. Termināls gatavs lietošanai.